Ārā ir jutams pavasaris, bet lūk, nedaudz atskats uz to, kā tad ārā bija tieši pirms Labi, gada. Labi, ir labāk, jā, piekrīt. Vēl bija diezgan daudz sniega, nu šogad sniega kārta Latvijā ir nokususi, bet, nu, protams, ka pavasarī tie kontrasti ir diezgan lieli, ir temperatūras ļoti zemas, tad jutams pavasarīgs, pat vasarīgs siltums. Un tādēļ arī aplūkosim, kāda tad šajā datumā ir maksimālās un minimālās gaisa temperatūras rekordi. Nu, viszemāk, tad šajā datumā gaisa ir atdzisis Daugavpilī, sasniedzot mīnus 27,3 grādus, bet tepat laikā 2007. Gadā ir bijuši pat teju plus 20 grādi. Nu, šogad diezgan daudz nokrišķu mums šodien būs, un arī temperatūra nu, tāda netika augsta. Bet nu, tomēr ir gaišāks, sniegs ir nokuss, un pavasars jau lēnām tojas. Šajā rītā gaisa temperatūra Latvijā svārstās ap plus 2, plus 4 grādiem. Nokrišņi ir novērojami tikai dažviet, bet mākoņi no rīta ir daudz. Dienas gaitā Latvijā piekrastē pastiprināsies vējš un nokrišņi aptvers plašāku Latvijas teritoriju daudzviet, palaikam būs gaidāms lietus, un maksimālā gaisa temperatūra šodien Latvijā sasniegs plus 2, plus 6 grādus. Un, kā jau minēju, tad piekrastē dienas gaitā kļūs arī vējaināks. Galvaspilsētā gaisa iesils līdz plus 5 grādiem. Dienas pirmajā pusē tikai brīžiem uzlīs, bet dienas otrajā pusē līs vairāk. Un arī Rīgā šī diena būs pelēcīga. Turpmākajās dienās palaikam sagaidīsim lietu, mākoņu būs daudz. Gaisa temperatūra sestdienas naktī plus 1, plus 4 grādi ir gaidāms arī lietus. Dienā gan laiks kļūs nedaudz sausāks un temperatūra paaugstināsies līdz plus 5, plus 9 grādiem. Savukārt svētdien jau ir iespējams arī slaps sniegs un vietām austrumos pat mīnus 1 grāds. Savukārt dienā plus 3, plus 7 grādi.